Mīlestība pret latviskām melodijām un cieņa pret mūsu senču tradīcijām ir tas, kas vieno tautas mūzikas piekritējus. Jau 10. reizi viņi pulcējās Rencēnos, lai ar lustīgām dziesmām pieskandinātu visu pagastu. Ideja par šādu sajietu rīkošanu radās Ivetai Dukaļskai. Man vectēvs ir bijis muzikants Latgalē, un pati es esmu jaunībā spēlējusi arī tādā kapelā. Un tad man likās, ka pilnīgi nepelnīti mūsdienās ir aizmirstas tādi lauku muzikanti un mājas muzikanti. Jo šobrīd vairāk jau, vismaz pirms tiem 10 gadiem bija tā, ka vairāk visiem likās, ka profesionālā kapela, kas ir visi zina notis, ka tā ir ļoti svarīga. Un šos muzikantus vienkārši bija aizmirsuši, ka viņi tādi ir. Un tad man bija tā misija atgādināt visiem, ka ir mājās muzikanti, kas spēlē dzimšanas dienas, spēlē kāzas, kuri nepazīst notis. Šādi sajieti ir raksturīgi Latgalē, taču organizatori vēlējušies pierādīt, ka arī Ziemeļvidzemē ir muzikanti, kuri spēja aizraut cilvēku sirdis. Šis muzikants nekad nenospēlēs vienādi. Vienu instrumentālo, nu, kā mēs sakām, gabalu, viņš katru reizi, kaut vai divas reizes šajā vakarā viņš iet spēlēt, viņš viņu spēlēs savādāk, ar citādām izjūtām, ar citādiem variantiem, kas ir arī atšķiršos muzikantus no, kā es saku, no nošu muzikantiem, kur nošu muzikants var nospēlēt tikai tā, kā ir uzrakstītas notis, bet šie muzikanti es uzskatu, ka ir vēl labāki nekā nošu muzikanti, jo viņiem ir tas radošums iekšā, kad viņš pats pieliek savu izjūtu tai mūzikai, ko viņš spēlē. Te dzirdēsim to mūziku, kas katru dienu neskan pa radio. Un arī tādu mūziku, kur var dziedāt līdzi. Nu, tā nāk no sirds. Nu, varbūt tās ir manas emocijas, bet tā viņš ir vai ne. Instrumentus redzēsim, tā instrumentu ieviņu, havajas ģitāru, ermoņikas vai ne, ko dienu dienā mēs neredzam. Muzikanti atzīst, ka mīlestība pret tautas mūziku tiek nodot no paaudzes paaudzē un norāda, ka šī ir vērtība, kuru noteikti ir jāsaglabā. Kā var nezināt tautas mūziku? Mums taču latviešiem ir pirmkārt tāds tautas dziesmu krājums, kā nevienai tautai, vai ne? Šodien aiznesam bibliotekas atklāšanā pirmo grāmatu Bībeli, ja? Manuprāt, varēja būt šīs grāmatas, nu Bībeli arī vajadzīga, bet nākošā grāmata vajadzēja būt lielais tautas dziesmu krājums. Neizsmeļamā bagātība tur ir. Tur arī tautas muzikanti ir smēlušies un smeļas vēl šodien iedvesmi. Man visi mammas brāļi un tēva brāļi ir spēlējuši. Tā kā esmu no Latgales pati vai ne, un laikam tas ir asinīs. Un ja cilvēks iesāk to darbiņu darīt, tas pārauk tā kā hobijs. Nu, bez kura nevar, es pateikšu godīgi. Tā ir tāda kolosāla relaksācija, nu vienam pusgadam noteikti. Tās emocijas, ko mēs šovakar iegūsim, jā. Katru reizi es braucu ar tādu ļoti lielu gandarījuma sajūtu, ne tikai tāpēc, ka es attieku muzikantus, bet arī ir gandarījums par to, ka ir dažas vietas Latvijā, kur šie sajieti dzīvo 10 gadus vairs neatkarīgi pat no manām idejām. Kad cilvēki ir sapratuši, ka tā ir vērtība un tās ir tāda milzīga gandarījuma sajūta. Organizatori atzīst, ka atsaucība gan no muzikantiem, gan klausītājiem ir ļoti liela, tāpēc telpas jau paliek par šauru. Tādēļ iespējams nākošais Ziemeļvidzemes tautu muzikantu sajiets notiks kur citur.